Re, viss ēters ir te! Lukašenko režīms izmantoja un turpina izmantot neaizsargātus cilvēkus, lai izdarītu spiedienu uz kaimiņu valstīm. Tā ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai sacīja NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Viņš un Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen rīt ieradīsies Rīgā. Abaugsto amatpersonu ierašanās ir spēcīgs signāls tam, ka Eiropas Savienība un NATO vēlas uzsvērt savu atbalstu Baltijas valstīm Baltkrievijas hibrīdu uzbrukuma laikā. Kolēģe Ilze Naglai bija ekskluzīvi iespēja izvaicāt Jensu Stoltenbergu vēl esot Briselē. Paldies, ģenerālsekretāri, ka piekritāt šai intervijai. Mēs runājam tikai dažas dienas pirms NATO ārlietu ministru tikšanās Rīgā, bet Baltkrievijas hibrīdu uzbrukumi nav ministru dienas kārtībā, vismaz neformāli. Vai tas nozīmē, ka situācija normalizējas un vairs nav apdraudējuma? Nē, absolūti nē. Mēs runāsim par Krieviju un arī par situāciju uz robežas ar Baltkrieviju un mūsu NATO sabiedrotajiem Latviju, Lietuvu un Poliju. Tas notiks pirmajā sesijā Rīgas tikšanās laikā. Es sagaidu, ka ārlietu ministri atkal skaidri nosodīs Lukašenko režīma cinisko rīcību, izmantojot neaizsargātus cilvēkus, lai izdarītu spiedienu uz kaimiņu valstīm. NATO pilnībā atbalsta savus sabiedrotos un mēs īpaši vēlamies uzsvērt, ka šī rīcība ir nehumāna un ir absolūti nepieņemami, kā Lukašenko režīms uzvedas. Bet Polijas premjerministrs teica, ka migrantu plūsma ir samazinājusies, tā ir mazāka nekā pirms mēneša, bet viņam esot nopietni signāli, ka situācija var pasliktināties. Kā jūs to tulkojat? Ko tas nozīmē Latvijai? Vai mums jāgaida, ka tagad šie migranti dosies uz Latvijas un Baltkrievijas robežu? Es tik daudz nespekulētu. Tas, ko mēs zinām, ir, ka Lukašenko režīms ir izmantojis un turpin izmantot neaizsargātus cilvēkus, lai izdarītu spiedienu uz kaimiņu valstīm. Mēs esam redzējuši, ka tas notiek pret Latviju, pret Lietuvu un visnesenāk pret Poliju. NATO ir nosodījis šīs aktivitātes šo Baltkrievijas režīmu uzvedību. Mēs esam pauduši savu solidaritāti ar sabiedrotajiem. Mēs arī nodrošinājām atbalstu. Piemēram, Lietuvai. Mēs nosūtījām ekspertus, kas palīdz Lietuvai tikt galā ar situāciju. Tas tur bija diezgan kritiski. Mēs arī esam bijuši kontaktā ar partneru valstīm, lai pārliecinātos, ka tās nepiedāvā tranzītu cilvēkiem, kas nonāk uz Baltkrievijas robežas, un esam pateicīgi par viņu centieniem. NATO un NATO sabiedrotie ir daudz darījuši un turpināsim monitorēt notikumu attīstību. Bet vai situācija ir atrisinājusies? Vai varam teikt, ka hibrīdu uzbrukumi no Baltkrievijas ir beigušies? Es domāju, ka ir pāragri teikt, ka viss ir beidzies. Intensitāte ir diezgan variējusi, bet, protams, nav tik nopietna situācija, kā bija pirms dažām dienām. Bet, manuprāt, ir pāragri, lai pārliecinoši teiktu, ka viss ir beidzies. Mums ir jābūt modriem, mums ir cieši jāuzrauga notikuma attīstība un jāturpina nodot skaidri vēstījumi, ko esam darījuši šīs krīzes laikā. Runājot par situāciju uz Ukrainas un Krievijas robežas, šī ir jau otrā reize šajā gadā, kad redzam, ka Krievija mobilizē savu karaspēku pie Ukrainas robežas. Un daži militārie analītiķi saka, ka šoreiz viss ir daudz nopietnāk nekā bija iepriekš. Kā jūs redzat šo situāciju? Kas tur notiek un kas notiks? Tas, kas notiek, ir Krievijas bruņoto spēku koncentrācija pie Ukrainas robežas, un tā ir otrā reize šogad. Mēs runājam par smagajiem ieročiem, par kaujas tankiem, par droniem, par elektroniskajām militārajām sistēmām un daudziem citiem kaujas spēkiem un spējām. Nav skaidrs, kādi precīzi ir Krievijas nodomi, bet tas, ko mēs zinām, ir, ka Krievija ir lietojusi spēku pret Ukrainu iepriekš. Viņi to darīja 2014. Gadā, kad viņi nelegāli anektēja Krimu un turpina okupēt Krimu. Viņi turpina atbalstīt separātistus Austrumukrainā, Donbasā, un viņi turpina destabilizēt Austrumukrainu. Krievija ir arī atbildīga par kiberuzbrukumiem Ukrainai un arī dažādām agresīvām hibrīda aktivitātēm pret Ukrainu. Un piedevām mēs esam pēdējā laikā redzējuši ļoti agresīvu retoriku no Krievijas. Un ja to visu saliekam kopā, ir pietiekams pamats uztraukumam, un NATO to cieši monitorē.
Mēs aktīvi izvērtējam situāciju, mēs dalāmies ar šo informāciju un sūtām vēstījumu Krievijai, ka tai ir jādeeskalē, jāsamazina spriedze un jābūt atklātai par savu klātbūtni robežas tuvumā. Un ja viņi rīkosies, tad tam būs sekas Krievijai. Daži saka, ka iemesls Krievijas militāro spēku koncentrēšanai pie Ukrainas robežas ir eskalēt situāciju maksimāli un tad pieprasīt, lai Ukraina atsakās no savām NATO dalības ambīcijām, lai tad deeskalētu situāciju. Vai tas ir realistisks scenārijs? Es domāju, ka mums visiem jābūt uzmanīgiem, spekulējot par Krievijas nodomiem. Ir fakti, ko mēs redzam. Mēs redzam Krievijas spēku koncentrāciju, mēs zinām Krievijas pieredzi spēka lietošanā pret Ukrainu, un mēs redzam retoriku. NATO, protams, atbalsta Ukrainu. Mēs nodrošinām politisku atbalstu, praktisku atbalstu teritoriālajai vienotībai un suverenitātei. Tās ir katras neatkarīgas suverēnas valsts fundamentālas tiesības lemt par tās virzību, ieskaitot, vai tā vēlas būt daļa no drošības vienošanās vai alianses kā NATO. Tāpēc, vai Ukraina kļūs par NATO dalību valsti, tas ir Ukrainas un 30 sabiedroto lēmums. Nevienam citam tur nav teikšana vai veto šādā procesā. Pirms šīs intervijas es runāju ar saviem kolēģiem Rīgā, un viņi saka, ka diezgan bieži parasti cilvēki viņiem uzdod jautājumu, vai būs īsts karš, ir bailes. Ko jūs šiem cilvēkiem teiktu? NATO pastāv, lai novērstu karu. NATO galvenais uzdevums ir nodrošināt mieru vairāk nekā 70 gadus. NATO ir pierādījis, ka mēs esam visveiksmīgākā alianse vēsturē, jo esam bijuši spējīgi nodrošināt mieru gandrīz 1 miljardam cilvēku, 30 sabiedrotajiem. Un to turpināsim darīt, nodrošinot atturēšanu, sūtot skaidru vēstījumu jebkuram potenciālajam pretiniekam, ka ja vienam no sabiedrotajiem tiks uzbrukts, tad tas būs uzbrukums visai aliansei. Viens par visiem, visi par vienu. Un tas attiecas arī uz Latviju, augsti novērtētu sabiedroto. Tiešām gaidu, kad varēšu doties uz Rīgu un apsveicu Latvijas nopietnos centienus dot savu pienesumu NATO kopējai drošībai. Arī dodot mājvietu vienai no NATO kaujas grupām, kanādiešu vadītāji. Neredzam kādu tūlītēju apdraudējumu nevienai NATO sabiedrotajai valstī, un mēs turpinām NATO pārveidošanu. Pēdējos gados esam ieviesuši vislielāko kolektīvās aizsardzības spēju pastiprinājumu kopš augstā kara beigām, ar kaujas vienībām alianses austrumu flangā, ar NATO ātrās reaģēšanas spēku trīskāršošanu, ar gaisa patrulēšanu, ar palielinātu flotes klātbūtni. Uz zemes, gaisā un jūrā NATO ir klātesošs Baltijas reģionā, lai atturētu jebkuru agresiju. Paldies, ģenerālsekretāri, par interviju.